Šoreiz raidījumā vakara vēstis skatieties, ja tuvākajā laikā Valmierā sāksies Gaujas tilta rekonstrukcija. Salacgrīvā aizvadīts nakts seņošanas čempionāts. Jau pēc mēneša Valmierā noslēgsies stacijas ielas rekonstrukcijas darbi, kam sekos viens no sarežģītākajiem projektiem, kāds līdz šim īstenots pilsētā, proti Gaujas tilta rekonstrukcija. Iepirkuma procedūras rezultātā Valmieras pilsētas pašvaldība jau augustā ir noslēgusi līgumu ar Latvijas-Lietuvas kopuzņēmumu SIA viadukts, kas šos darbus apņēmusies veikt par 1,4 miljoniem latu. Tiltu darbi patreizajā brīdī, varbūt mēs vēl nemanām, bet ir uzsākušies ar pētniecību, ar mērniecību un visādām tādām, jo tiek mērītas vietas, kur tiks uzstādīti gan autokrāni, kas ir nepieciešami, nu, celtniecības krāni būdarbiem un kurā vietā precīzi tiks tātad pievadceļi, visas materiālu novietnes un tehnikas novietnes, viss tas tiek gatavots, lai arī saskaņot ar pašvaldību šīs te vietas. Vienošanās ar uzņēmumu paredz, ka jau oktobra mēnesī tiks uzstādīts pagaidu tilts pār Gauju, kas atradīsies Vidzemes augstskolas pusē. Tilts tiks būvēts uz spaļiem, domājot arī par ūdens līmeņa pieaugumu palu laikā. Autovadītāji to varēs šķērsot abos virzienos. Tāpat atsevišķa josla tiks atvēlēta arī gājējiem un riteņbraucējiem. Pilnībā braucams, nu, protams, saskaņā ar to, kad viņš būs vienā malā, tātad nobrauktuvs papildus, ja, un jārēķinās ar to, kad tilts šķērsošana būs katrā ziņā nedaudz ilgāk nekā patreizajā brīdī. Bet par cik būs divās joslās, tad tas būs ātrāk nekā, piemēram, caur Uksaforu, ja būtu jābrauc. Pēc pagaidu tiltu uzstādīšanas iespējams jau novembrī varētu sākties rekonstruējumā tilta demontāžas darbi, kas ilgs visu ziemu, lai laikapstākļiem uzlabojoties, siltajos mēnešos varētu uzstādīt jaunā tilta detaļas. Paliek tikai balsti, kuri ir ļoti labā stāvoklī, bet kuri tiks rekonstruēti un nostiprināti, lai viņi netiek bojāti. Bet pārējais viss ir no jauna, tilta visa virsma ir no jauna, tilts būs plašāks. Gan braucējiem, gan gājējiem, gan velosipēdistiem, ja, tā kā ar jaunu apgaismojumu. Projektā paredzēts, ka trotuāri abās tilta pusēs būs 2,5 metrus plati, lai vietas pietiktu gājējiem un riteņbraucējiem. Savukārt brauktuvi būs 8 metrus plata. Tilta vizuālo veidolu papildinās oriģināli gaismas ķermeņi tilta margās. Autobraucējiem jārēķinās ar to, ka nedaudz ilgāk var aizņemt laiks šķērsot tiltu, ja. Nu, iedzīvotājiem pāriešana, es domāju, aptuveni būs tāda pati kā līdz šim. Ja, tātad pa vienu pusi varēs tad šķērsot Gauju. Nu, apkārtējiem varētu būt bišķi trokšņi vairāk kaut kas tāds, vai nesakarā to, bet nu, tas it kā jau pie visiem šiem iela rekonstrukcijas darbiem. Es domāju, ka tur īpaši skaļāk vai kaut kas tāds nebūs tāpat tās kā līdz šim. Nu, protams, galvenais jau šī šķērsošana. Tilta rekonstrukcijas darbus pilsētas pašvaldība īsteno piesaistot līdzekļus no Eiropas reģionālā attīstības fonda. Sākotnēji bija plānots, ka projekta kopējās izmaksas sasniegs 2 miljonus latu, tomēr iepirkuma procedūras rezultātā izdevies ietaupīt 600 tūkstošus, ko iecerēts izmantot, lai vecajā pircēkā labiekārtotu telpas mūzikas skolai. Atrakciju parks Valmierā no 16. Līdz 25. Septembrim Dīvaliņu pļavās. Iespēja apmeklēt dažādas atrakcijas, karuseļus, kas domāti gan bērniem, gan pieaugušajiem, un gūt neaizmirstamas emocijas. Darba dienās atrakcijas darbosies no 12. Līdz 21. Savukārt brīvdienās no 11. Līdz 10. Vakarā. Gaidīsim jūs Dīvaliņu pļavās Valmierā. Tuvojas vēlēšanas. Uz sarunu aicināsim Ivetu Griguli, Zaļo un Zemnieku savienības saimes deputāti. Kāds ir Zaļo un Zemnieku savienības viedoklis jautājumā par pensiju indeksēšanu? Zaļo un Zemnieku savienības nostāja pensiju jautājumā ir pilnīgi skaidra un nepārprotama. Mēs esam par pensiju saglabāšanu. Tās netiks mainītas ne pie kādiem apstākļiem. Mēs izvirzījām priekšlikumu no šī gada 1. Oktobra indeksēt mazās pensijas. Tās pensijas, kas nepārsniedz 165 latus, iemesls tam ir pilnīgi saprotams. Pieaugušā inflācija, kas noēda lielu daļu no šīs pensijas, un manuprāt, tā ir ļoti apsveicama iniciatīva. Un vai izdosies? Tas ir atkarīgs no tā, kas veidos valdošo koalīciju Saeimā. Es ieteiktu pensionāriem un citiem cilvēkiem palasīt, ko partijas sola pirms vēlēšanām,
jo iepazīstoties ar to, būs pavisam skaidrs, kas tad arī realitātē notiks. Vienotība pašlaik ir paziņojusi, kad neredz iespēju indeksēt pensijas, tātad tas arī nenotiks. Zatlera reforma partija saka, ka vispār vajadzētu pāriet uz nabadzības pabalstiem, ka pensiju sistēma kā tāda ir jālikvidē, tad ko mēs sagaidām? Mēs šo savu priekšlikumu par pensiju indeksēšanu iesniedzām, uzturam un arī uzturēsim. Un šobrīd izskatās, ka esam vienīgie, kas ir gatavi to aizstāvēt. Un kā ar izmaksām? Mums pārmet, jā, ka mēs graujam valsts ekonomiku, jo nesot naudas. Nauda ir. Es minēšu tikai vienu piemēru, bet tādu ir daudz. Latvijas valsts it kā pašlaik ne ar vienu nekaro, bet mēs pērkam vairākus līniju kuģus par 10 miljoniem latu. Ja šo naudu mēs novirzītu pensiju indeksēšanai, tas pietiktu 3 gadiem. Atbildot pēc būtības, vajag vai nevajag indeksēt pensijas? Protams, ka vajag. Un tas ir ne tikai naudas, tas ir arī ētikas un morāles jautājums. Jo mums jaunajiem ir jārūpējis par saviem sirmgalviem, kas visu mūžu ir nostrādājuši, šo valsti cēluši un savu veselību un savus labākos gadus atdevuši šim darbam. Un es varu teikt tikai vienu, ka mēs esam šeit dzimuši, auguši, un mēs, Zaļo zemnieku savienība, stāvēsim līdzās saviem sirmgalviem un aizstāvēsim viņus gan šodien, gan rīt. Iveta Griguli šajās vēlēšanās startē no Zaļo un zemnieku savienības saraksta Bidzemē. Pavisam drīz Saeimas ārkārtas vēlēšanas. Vai jau esam izšķīrušies, kuram politiskajam spēkam atdot savu balsi? Un kāda būs šīs reizes izvēles kritērija? To sestdien tirgusdienā skaidrojām Alūksnē. Nē, es vēl tā neesmu. Izdomājusi par ko konkrēti, bet mums jau jāizlasa visi tie, ko viņi sola, ko viņi piedāvā. Bet kaut kāda nosliec uz kādu pusi jau ir, vai? It kā apmēram jā, ir. Jā, vienmēr esmu pa vieniem un tiem pašiem balsos. Kas pensijas sola palielināt par tiem? Es domāju par to jauno, kas viss varbūt mums kaut ko labāk sola. Kurš tas jaunais būtu? Zatlēt partija. Es tā domāju, bet es vēl neatgalīgi izlēmos. Jā, faktiski skaidrīs centrs saglasīja pa sestu sarakstu. Tas, kas centrs? Jā, es tikai atbalstu viņus un zaļu zemniekus, vairāk nevienu. Kāpēc tieši šīs partijas? Tāpēc, ka es esmu pensionāri vienīgi, kas pa mūsu pensionāriem domā. Dambrovska valdība nemaz. Gribētu, lai Ušakovs būtu premjers. Jā. Tur, kur jaunie, un tur, kur nav, zinot, šmucis apakšā. Jaunos droši, ka tieši jaunos gaidam, jā, varbūt, ka tie kaut ko izmainīs. Un tie jaunie būtu, ja nav noslēpums? Man nav noslēpums, es tiešām, ja jau tas Zatlers tā kā gribēja kaut ko mainīt un sola kaut ko mainīt, tas noteikti pa Zatleru laikam. Vai jau ir skaidrs, par ko balsot? Vēl jau īsti nav, bet... Bet domas jau ir? Vai domas ir, tur ir daudz man reklāmu, es lasīšu un domāšu. Pa Zatleru. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš vēl nav bijis. Ja būs brīvs laiks, ja spīdēs saule, ja nielīs lietas, ja piecelšos, ja cerēšos, tad aiziešu. Tad arī zietas izdomāšu. Pabaksīšu pirkstu mākoņu, es neizvilkšu. Nu, tā jau tāda, laikam, nu, te tāda ne tāda īsti pareizi izvēle. Nu, kāpēc varbūt tāda attieksme? Negribas bojāt šo burvīgo dienu ar tik nepatīkamām tēmām. Bet mūsu valstiņā taču kaut kas jāmaina. Jāmaina. Nu, lūk, kā tad mēs mainīsim, ja būs šādi nostājumus visiem? Atnāks otrs Ļeņins, uztaisīs revolūciju, tad būs labi. Nu, jāpavērtē vēl jaunie un vecie. Bet kuri kaut būs labāki? Kaut kāda cerība arī saistat ar tām vēlēšanām, ka kaut kas mums var mainīties? Nu, švaki gan nekas gan tāds liels labs nav gaidams. Solīt jau sola visi. Bet kas būs, to tikai redzēsim. Es domāju, ka cerības lielas nav. Nu, bet cerēsim. Cerībam ir pēdējā.
Nedēļas nogalē Salacgrīvas pusē viesunamā Kraukļi norisinājās 9. Nakts seņošanas čempionāts. Pasākumu organizēja Pasaules dabas fonds. Vakar gaitā netrūka ne jautrības, ne aktivitātes. Nakts aizsegā abruņojušies ar dažādiem gaismakļiem un labu garstāvokli, dalībnieki devās seņu meklējumos un baudīja dabas nakts burvību. Nakts seņošanas čempionāts ir labdarības pasākums, kurā iegūtie līdzekļi tiek ziedoti dabas aizsardzībai. No it kā mēs visi daudz zinām par mežu. Bet patiesībā jau naktī tas mežs ir pilnīgi savādāks, un šī nu iespēja ir, ka mēs aicinām draugus doties sajust meža naktī un visu šo noslēpumainību. Mēs katru gadu arī veidojam to kā tādu masku balli, un šogad ir nosaukums meža simboli, jo nu tad katrs var izvērtēt, kas tad ir katram simbols, domājot par mežu. Dalībnieku vidū netrūk azartisku cilvēku, kuri pasākumam bija gatavojušies ar lielu vērienu. Kopumā piedalījās 24 komandas, kuru nosaukumi, tāpat kā tērpi, bija ļoti oriģināli. Citi zīlē, citi min, Maristantes visu zin. Mēs vēl tikai tagad apgūstam vidi, pēc tam mums būs sēnes un pēc tam mums būs padoma, ko ar viņām darīt. Par seņotāju drošību rūpējās viesunama Kraukļa saimnieks Eduards Birkenbergs. Meža vidū bija sakurts ugunskurs, kurš seņotājiem kalpoja kā bākuguns. Pēc 2,5 stundas seņošanas komandas pulcējās pie finiša līnijas, kur katrs saņēma balvas. Mūsu komanda saucās Kukurūza, kurā es nejauši nokļuvu. Un te var redzēt arī mūsu svētās relikvijas. Un viss guvums šīs nakts, ja tā var teikt, redzēt, ir baravikas, ir arī gailenītes tur apakšā dažas. Bet, nu, sēņu ir daudz diezgan mežā. Sektora labajā pusē visas pārsvarā bija. Paradoksāli ir tas, ka visas sēnes, ko ieraug tumsiņā, visas ir tavējās. Tas nav tā kā gaismā ieraudzīja vienu otru, tad skrien tur un tās pazūt. Te ieraudzīja, nogriez. Arī atrast kaut kāds īpašās lietas vai tikai sēnes? Tukšas pudeles, bet mēs savas tukšās pudeles mēģinājām ielikt tiem, kuriem bija vairāk viņas tā. Nu, kompaktāk, lai buņģiņas. Autoriepas un plastmasas lielas nebija. Tas ļoti tīrs mešs ar citu. Forši. Pirms seņošanas dalībnieks iepriecināja dažādas uzstāšanās. Lielu atsauksmu guva Limbažu līnīdēju jautrie zābaciņu uzstāšanās. Vakar gaitā arī seņotāji griezās dejas virpulī grupas Ilģi pavadībā. Dalībnieki atzina, ka pasākums ir izdevies un sajūtas, ko sniedz atrašanās pie dabas naktī, paliks atmiņās vēl ilgi. Skatoties uz šo māju, nemaz neticas, ka kādreiz tā bijusi tipiska padomu laiku ēka. Tagad tā drīzāk izskatās pēc jaunceltnes. Šādas kardinālas izmaiņas ar dzīvojamo ēku notikušas pateicoties rekonstrukcijai, kas veikta siltināšanas projekta ietvaros. Galvenais mērķis – izdevuma ekonomija tika sasniegts. Pēdējās apkuras sezonas laikā iedzīvotāji maksāja vien 2 vai pat 3 reizes mazāk nekā iepriekš. Kaut gan tā īres maksas ir palielināta, bet nu neteiksim, ka ļoti jūtam, ja. Ja mēs pa tiem 4,30 ko mums pievienoja pa īri, ja, tā kā nu es domāju, ka tas ir pieņemami. Šobrīd visi ir apmierināti, bet pirms tam bija jāiegulda liela pūliņa. Pirmkārt bija jāpārliecina paši iedzīvotāji par to, ka ēkas pārvērtības nākotnē palīdzēs labāk dzīvot. Visādas domas bija cilvēkiem, viņi bija saklausījušies, ka pelēs dzīvokļi un visādas sliktumi būs un neelpos māja. Bažām nebija pamata, tomēr celtnieku darbam vajadzēja sekot līdzi un dažreiz pat lūk kaut ko pārveidot. Ēka izskatās pievilcīgi ne tikai no ārienes, jo remonts tika veikts arī kāpņu telpās. Tagad ir smuka. Dikt labi. Visiem patīk, kas iet garām, visiem patīk šita māja. Ekonomikas ministrija, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kā arī žurnāls Latvijas būvniecība, izziņoja konkursu par energoefektīvāko ēku Latvijā. No sabiedriskajām ēkām Ventspilī godalgotas vietas ieguva Ventspils 3. Vidusskola un pirmsskolas izglītības iestāde Bitīte. Dzīvojuma ēku konkurencē 3. Vieta šai ēkai. Tas faktiski vairāk ir tā, lai parādītu Latvijas visiem Latvijas iedzētājiem, ne tikai un arī Ventspils iedzētājiem, ka tas efekts ir un ka tas nav nekāds izdomājums vai mīts, kad pēc siltināšanas nav nekāda efekta. Kā dāvanu par uzvaru konkursā, Liepājas ielas 22 dzīvojamā ēka ieguva jasmīna krūmus un 2 dekoratīvus ozolus, kurus iestādīja svinīgā pasākuma laikā. Gita Mārtiņsona, Tatjana Saksa-Ganski, Inģis Žodziņš, Kurzemes televīzija. Thank you.
brigādes ģenerālis Kārlis Kresliņš, represētais, četru bērnu tēvs. Bijušais virsnieks gan Padomju armijā, gan Latvijas Republikas aizsardzības spēkos, gan arī tagadējos Latvijas Nacionālos bruņotos spēkos. Nu jau 43 gadu dienesta pieredze. Militārais zinātnieks, Nacionālās aizsardzības akadēmijas veidotājs, tās rektors, prorektors, profesors, Latvijas šaušanas federācijas prezidents, Džordža Māršala centra Latvijas biedrības prezidents, Latvijas aizsardzības spēku apvienības goda prezidents, Latvijas ģenerāļu kluba valdes loceklis, Latvijas rezerves virsnieku asociācijas loceklis, autors un autoru kolektīvu dalībnieks apmēram 90 dažādiem zinātniskiem pētījumiem un rakstiem par radiolokācijas problēmām, NBS izveidas attīstības problēmām un vietu Latvijas drošības sistēmā, kā arī par militārās izglītības jautājumiem. Zinātniskā žurnāla par drošību un aizsardzību militārais apskats redakcijas kolēģijas priekšsēdētājs. Politiskajā darbībā bijis aktīvs pēdējos 10 gadus, taču 2011. Gadā iesaistījies biedrībā Demokrātiskie patrioti, kur kopā ar dombiedriem nodibinājas valsts aizsardzības darba grupu un startē 11. Saeimas vēlēšanās no Nacionālās apvienības Vidzemes reģiona ar 7. Numuru. Kresliņu Kārli es pazīstu jau vairākus gadus, un šie gadi ir saistījuši mūs kopā kā militāra personas. Kā militāra persona, Kresliņš Kārlis ir lielisks līders, kurš pārzina starptautisko situāciju, projektu veikt analīzi un ļoti labi orientējas drošības jautājumos šeit pie mums Latvijā. Kārlis Kresliņš, profesors, inženierzinātņu doktors, bijušais aizsardzības akadēmijas rektors. Mēs daudzus gadus esam pazīstami strādājuši kopā gan Latvijas rektora padomē, gan citādos darbos. Un viņš ar savu darbu vienmēr ir parādījis sev kā tādu ātri domājošu, ļoti operatīvu, ļoti zinošu speciālistu. Es esmu pārliecināts, ja Saimā viņam būs jāizstāv mūsu bruņoto spēku intereses, viņš to ļoti labi varēs izdarīt. Mūsu dienās globālajā pasaulē cilvēki pārvietojas no vienas valsts uz otru valsti, un tagad nacionālie jautājumi arī Latvijā iegūst jaunu aktualitāti. Es kā bijušais un esošais politiski represētais kandidēju no Nacionālās apvienības Vidzemes novada, kur es esmu dzimis, un aicinu visus savus vēlētājus balsot par šo nacionālo apvienību. Jo galvenā tomēr ir tā morālās pusē, jo tās pamatvērtības bieži cilvēki liek uzsvaru tagadējās valstīs uz naudu vai kādām tādām, bet reāli tās vērtības tomēr ir tas nacionālais savā tēvzemē, savā dzimtenē. Kā ozols, kas savām saknēm cieši turas Latvijas zemē, tā mēs, Baltic Forest, esam uzticams un stabils partneris mežu īpašniekiem, piedāvājot labāko cenu un izdevīgākos noteikumus. Baltic Forest iepērk cirsmas un mežas īpašumā, krautuves un kravas pie ceļa, papīrmalku, malku, zaļbaļķu saldzgrības ostā un masalacā. Zvani 265 55 924.